Čau visiem! Čau no Anglijas! Tikko atlidojam. Bija tā interesanta pieredze. Tagad lidot ar tādu jauno kārtību ar visiem tam formam. Atgadināšu, ka noteikti ļoti uzmanīgi izlasiet visu, kas būtu jāņem vērā, lai ātri izietu visas muitas kontroles un tā tālāk. Un visu pirms jāskatās, kāda ir prasība tagad ielidojot. Jāsagatavo tādu passenger location formu, kurā savukārt prasīs, lai jums būtu uz rokas pasūtīts tests, otras dienas tests, kuru būtu jāpaveic, nu, ja ir vakcinēts vai pārslimots, tas visu būtu iespējams tieši tā. Izmaksas arī nedaudz pieaugušas, bet, nu, tādi ir laiki. Galvenais, ka ir atlidots, galvenais ir tā kā nomainīts tas apkārtējais vīdes, un tu esi kaut kur citur. Noteikti arī apsveikums valsts svētkos 18. novembri, neatkarības dienā, visiem čau, sveicienas Latvijai, un, nu, sāksim to mazo atvaļinājumu, kurš man ir tagad ir. Jā, visu labu!